Komplekss Sūrjanamas karjeras veiciens saulē, ko var izmantot kā rīta vingrošanu, kā veselības uzlabošanu, kā mugurkaulu lokanību un ļoti, ļoti labs komplekss. Tas ir YouTube atrodams ļoti, ļoti daudzās vietās, tā arī var meklēt Sūrjanamas kar vai sveiciens saulē. Jūs varat darīt kopā ar mani. Mums ir nepieciešams nostāties paklāja galā, lai vēlāk varētu taisīt izklupienu atpakaļ. Ja? Tāpēc mums ir jāsāk kompleksiņš pašā galā. Mugurīņa taisna, nekad neatšāva tas, kājas ir kopā, atbrīvojamies. Un sākam šādi. Sākumā iemācamies vienkārši pēc kārtas. Ar asti ieķeros kosmosā, pēc tam rokas izvelk mugurkaulu uz augšu, kājas taisnas gudu uz priekšu, ar krūtīm taisa kustību uz priekšu, uz augšu. Galvu ieguldu plecos, paskatos trīs turīti. Izēlam atkal asti kosmosā, noliecos, ja man sāp šeit pacelīt, staišu iesēdienu, ja nesāp taisnām kājām. Kreisā kāja priekšā, izklupiens, jātnieka poza, ielp. Nākošais stāju uz rokām kā dēlis. 8 punktu skaits klāt zemē, čūska izlien cauri. Redzat, piera deguns pie zemes? Skatos debesīs. Ieķeros ar kājām zemē, suņa poza, asta pirmā. Taisa izklupiena labo kāju. Atkal jātnieks. Jelpa, kājiem pievēl klāt, plaukstu pēdu pozu un rokas pie ausīm izvelk mugurkaulu augšā iepriekšējā asana kā sākumā. Un kompleks noslēgums. Tas ir viens aplis. Tagad kopā ar elpošanu. Princips. Visi atliecina jelpas, visi noliecina izelpas. Tad, kad iet čūska kopā ar to 8 punktu pieskārienu zemē, tad tas iet visu uz vienu ielpu. Tātad, mugurīņa atkal taisna. Ielpa. Izelpa. Ielpa. Izelpa. Ielpa. Izelpa, ielpa, izelpa, ielpa, izelpa. Vēl vienreiz pavīt viens nākošanas cikls. Ielpa, izelpa. Izelpa, ielpa, izelpa, ielpa, izelpa, ielpa, izelpa. Pavīd viens cikls. Un vēlreiz jelpa, izelpa, jelpa, izelpa, jelpa, izelpa, jelpa, izelpa. Jelpa, izelpa. Rociņas nolaižam. Acis aizveram mierīgā kalna poze, jeb tadasana. Un ļauj man, lai enerģija izdalās pa ķermeni. Sākam ar 3-4 reizēm. Pakāpeniski daudz un palielina. 12 asanas ir tā kā viens aplis. Pēc asanām varu ieņemt pozu šāvā asana un atpūsties.